Limbažos tiek īstenots projekts Kustību vasara, kura ietvaros noteiktās vietās pilsētā ik viens interesants veselības uzlabošanas nolūkos, vai vienkārši tāpat var bez maksas pilnveidot sevi ar dažādām kustībām un deju soļiem. Tagad notiek radošās dejas nodarbība, kas ir kustību cikla Kustību vasara. Viena daļiņa, viena no 30 nodarbībām, kas norisināsies tuvāko 2 gadu laikā šovasar un nākamvasar. Un tas ir lielās veselības veicināšanas un slimību profilakses projekta Limbažos sastāvdaļa. Kustību vasara aizsākās ar zumbas nodarbību Lielezera pludmalē, turpinājās ar vides deju Pilsdrupās, kur šajā reizē notika radošās dejas, un maiju noslēgs laikmetīgās dejas. Savukārt jūnijas būs veltīts vairāk jauniešiem. Trīs nodarbības jauniešiem. Tieši daudz domāts jauniešiem. Tur būs hip-hops un tādas stila dejas kā MTV dejo, viņu grupās tās izpilda. Un tad vēl tāda interesanta akrobātika, kur varēs pamēģināt spēles ar svaru. Radošās dejas nodarbībā pasniedzēja mācīja atbrīvot un dažādos veidos sajust savu ķermeni un katru tās daļu atsevišķi, bet pats galvenais – labi justies. Vārdos jau ir pateikts – veselību veicināt un justies labi. Un šī te deju sadaļa ir tieši tā, kad kustībā ir dzīvība un piedāvāts tik dažādi kustību veidi, kad gan seniori, gan bērni, gan jaunieši, gan nedejotāji, gan profesionāļi var iesaistīties un katrs atrast tai savai interesē vai savam priekam. Jo svarīgākais ir gūt pozitīvu attieksmi pret sevi, to, ko tu dari, un to arī mēs te trenējamies. Projektā ir iesaistīti vairāki pasniedzēji, un katrs sagatavo savu nodarbības programmu. Šāds projekts Limbažos ir jaunums, tāpēc projekta vadītāja Madara Garklāva uzskata, ka limbažniekiem ir jāsaroda ar doto iespēju un jāuzdrošinās vakaros pamēģināt ko jaunu. Viņa priecātos redzēt nodarbībās pievienojamies vēl krietnu pulciņu interesentu. Kustēsimies, būsim veseli un pozitīvām emocijām piepildīti.